Sveicināti! Delfi TV ēterā ir raidījums Kāpēc, un mans viesis šodien ir valsts prezidents Egils Levits. Šī ir noslēdzošā Kāpēc intervija šajā gadā, pie skatītājiem atgriezīsimies tikai janvārī. Ar prezidentu runāsim par secinājumiem pēc šiem sarežģītiem 12 mēnešiem. Tulīt intervija, bet sākumā neliels atskats uz pēdējo gadu. Gada sākums. Latvija un pasaule turpina plosīties COVID-19 pandēmija, un Latvijā ir viena no augstākajām mirstībām Eiropas valstu vidū. Valdība diskutē par ierobežojumiem pandēmijas savaldīšanai un vakcinācijas sertifikātiem. Daļa sabiedrības dodas protestos. Lai gan saslimstība strauji aug, jauno omikrona variantu cilvēki pārslimo vieglāk, tāpēc jau februārī sākās diskusijas par ierobežojumu atcelšanu. Kopš pavasara dzīve Latvijā norīt gandrīz bez ierobežojumiem. Februāris. 24. Februārī Krievija sāk pilna mēroga iebrukumu Ukrainā. Putina plāns 3 dienās ieņemt Kīvu izgāžas. Rietumu valstis nodrošina plašu atbalstu Ukrainai. Tā turpina pretoties okupācijai jau 10 mēnešus. Krievijai mērķtiecīgi veicot brutālus kara noziegumus, karā cieš miljoniem ukraiņu. Marts. Atbildot uz Krievijas agresiju, Rietumvalstis šī gada laikā apstiprinājušas arvien jaunas sankcijas pret Krieviju, finanšu, enerģētikas, transporta, vizu politikas un citās jomās. Un pat laban tiek gatavot jau 10. Sankciju kārta. Vienlaikus sankcijas nopietni ietekmē arī Rietumvalstu ekonomiku. Strauji augot energoresursu cenām, inflācija sasniedz jaunus rekordus. Pēc Latvijas Bankas prognozēm gada vidē inflācija Latvijā sasniegs 17,3%. Augusts. 11. augustā Saeima pieņēma paziņojumu par Krievijas atzīšanu kā terorismu atbalstošu valsti. Pakāpeniski demontēti padomju okupāciju slavinoši pieminekļi. Pēc septembrī Saeima galīgai lasījumā atbalstīja likumu grozījumus nosakot pakāpenisku pārēju uz izglītību tikai valsts valodā līdz 25. gadam. Oktobris. Rudenī Latvijā notika Saeimas vēlēšanas, un jaunajā parlamentā darbu turpina vairs tikai 4. Daļa iepriekšējā sasaukuma deputātu. Novembris. Kopumā Saeimā ievēlētas 7 partijas, bet vienas no ilgākajām koalīcijas veidošanas sarunām decembra vidū rezultējušās ar valdību, kurā pārstāvēti 3 politiskie spēki – Jaunā vienotība, Nacionāla apvienība un Apvienotais saraksts. Levita kungs laipnī lūgts Kāpēc ētrā. Paldies! Jauku dienu visiem! Pirms nedēļas apstiprināta jauna valdība, un te jau 2 mēnešus jau strādā jaunā Saeima, tad runāsim arī par politiķu darba novērtējumu. Vai tagad, vērojot Saeimas darbu jau kādu laiku, jums ir secinājums, cik kvalitatīvi strādā 14. Saeima? Tā ir nu pat sākus savu darbu. 2 mēneši tikai tādu īstu vērtējumu vēl nevar dot. Bet šajos 2 mēnešos man jāsaka, ka ir, nav kaut kādas milzīgas kļūdas vai kaut kādas milzīgas nesaskaņas. Es domāju, ka ir normāls politisks process iesācies jaunajā Saeimā. Ir pozīcija, ir opozīcija, ir dažādi priekšlikumi. Strīdi par dažādiem jautājumiem parlaments darbojas, un tagad no tiem pirmajiem lēmumiem vēl ir pārāk izdarīt secinājums. Taču viens lēmums, manuprāt, ir teiksim, tāds, kas ilgstoši varētu dot pienesumu valsts efektivitāti. Tas ir lēmums par ministru kabinetā struktūru. Izveidot jaunu enerģētikas ministriju, kas ir ārkārtīgi svarīgi. Un arī šis ministru biedru pozīcija ir paredzēta, nav pat labāk aizpildīta, bet tas nekas, teiksim, principā ir
jau fleksibilizētā valdības struktūra. Un tam varētu būt ilgstoša ietekme. Šobrīd jūs arī runājot ar 13. Saimu, šo iepriekšējo valdības struktūru nosaucāt par sklerotisku. Es to varu atkārtot. un šobrīd ir viena ministrija klāt, mm-hmm. ir potenciāls šis jaunais amats, mm-hmm. kas nav aizpildīts ministru biedru, bet valdības struktūra tik ļoti nav izmainīta. Tā ir palikusi pēc būtības tāda pati. Es teiktu, ka tas ir solis uz priekšu pareizā virzienā. Es jau esmu minējis, ka modernai Eiropas valstī ir vairāk politikas, nekā tas bija pirms 100 gadiem. Mums ir tieslietu politika, mums ir veselības politika, labklājība un ārlietas un aizsardzība un tamlīdzīgi. Bet mums ir vairākas jaunas politikas, kas vēl ir jākonsolidē, kā atsevišķi, piemēram, enerģētikas politika. Es domāju, tā ir, tiešām, es šorīt intervijā teicu, ka tā ir muļāšanās, ka mums tik ilgu laiku nav bijusi enerģētikas politika, un tagad mēs redzam, cik ārkārtīgi tā ir nepieciešama. Tas tagad ir nokārtot šis jautājums. Tagad mēs gaidīsim no jaunā ministra Latvijas enerģētikas politikas koncepciju, un tad mēs par to diskutēsim, un tad spriedīsim, un tad tālāk. Bet ja nekā nav, tad arī nav par ko spriest. Tas ir viena. Tad ir vairākas citas politikas, kas nav nosaktas. Tā ir digitalizācijas politika. Jāatcerās, ka gandrīz visās Eiropas valdībās ir atbildīgie digitalizācijas ministri. Tas pats ir jautājums par demogrāfiju, ģimeni un bērnu, kur varbūt ne visām valstīm tas ir vajadzīgs, bet mums tas ir vajadzīgs. Mēs redzam, ka mūsu skaits strauji sarūk, un tur arī nepieciešama politika un vairāk cits. Tās iespējas pastāv, un es domāju, ka solis pareizā virzienā, vispār domāšana, kad valdības struktūrai ir jābūt fleksiblai, jāpiemērojas aktuālai situācijai, un šajā situācijai ir jābūt atspoguļotai valdības struktūrā. Bet šobrīd mēs neredzam politiskajā līmenī starp partijām diskusiju par to vai kaut kādas indikācijas, ka šie ministra biedra amati tiks aizpildīti. Un jums tiešām ir ticība, ka tas notiks? Es domāju, ir radīti priekšnosacījumi, lai to varētu izdarīt. Valdība iet uz priekšu maziem solīšiem. Es, protams, labprāt vēlētos lielu platu soli vai vairākus platus soļus. Tā ir tāda neliela tipināšana, bet arī vismaz virziens ir pareizs. Jūs gan no politiķiem, no Jaunas Saimes prasījāt straujas pārmaiņas. Pagaidām mēs neredzam, ka es pildītu. Es prasīju straujas pārmaiņas, ilgtspējīgas pārmaiņas. Es redzu, ka ir atvērtība šiem jautājumiem, bet, teiksim, tādas uzreiz, tagad pirmajos divos mēnešos, tādas milzīgas solis priekšas neredz. Vislielākais solis patiešām ir, ka mēs varam sagaidīt nākamā gada sākumā konsolidētu, labi izstrādātu enerģētikas politiku. Es minēšu to piemēru ar, teiksim, to, kā mums būs enerģētika pēc 10 gadiem. Ir runa par jaunām tam mazajām kodola elektrostacijām. Visa Eiropa to runā. Mums ir jāzina, vai mēs gribam to, vai mēs negribam, vai tas ir labi, vai nav tik labi. Mums jābūt apsvērumiem, bet tai bija jābūt šodien, lai tas būtu pēc 10 gadiem. Un to es sagaidu no jaunā enerģētikas ministra. Viens tikai jautājums enerģētikas politikā. Jūs vasarā noslēdzoties Saeimas pavasara sesijai diezgan skarbi kritizējāt 13. Saeimu par to, ka nav pieņemts, un valdību arī, ka nav pieņemts lēmums par sašķidrinātas gāzes termināļu būvniecību. Un arī šobrīd, ja mēs ieskatāmies valdības deklarācijā, tur nav šī apņemšanas un nav šīs lēmums. Drīzāk mēs redzam, ka viena no koalīciju vedojušām partijām ir ielobējusi tādu atrunu. Tieši tā, jā. Es domāju, tas nav pareizi. Man šķiet, ka mums ir jābūt, teiksim, zināmai drošības rezervei. Pat ja tas kaut ko maksā. Un, teiksim, mana pārliecība ir, ka jābūt šādam terminālam. Ja mums tas būtu jau uzcelts pēc 10 gadiem,
Es domāju, mēs justos šodien daudz, daudz labāk un daudz, daudz drošāk. Bet, protams, bija Krievijas gāzes lobijas, mēs zinām, kuri tie bija, kas to visu kavēja. Es domāju, ka ir jāpieņem šis lēmums, bet jūs pareizi sakat, valdības deklarācijā skaidra lēmuma nav. Nu, tad cerēsim, ka pieņems šo skaidro lēmumu. Vai jūs uzskatat, ka šim terminālam būtu jāsaņem arī valsts garantijas un finansējums? Valsts primārais uzdevums ir gādāt par drošību. Tas ir, kādēļ modernā valsts vispār ir radusies, gādāt par savu pilsoņu, par savu iedzīvotāju drošību. Un mūsdienās drošība ir, protams, militārā drošība, protams, iekšējā drošība, bet šodien drošība ir plašāks jēdziens, un tas aptver cita starpā arī enerģētisko drošību. Un es domāju, drošība nozīmē to, ka mēs arī rēķinamies ar riskiem, mēs ceram, ka risks neīstenosies. Bet ja īstenojās risks, tad mēs esam tam gatavi. Un tāpēc es domāju, ka būtu labi, kad šāds termināls, vienalga kur, arī mums būtu pašiem savs termināls. Un ja ir nepieciešams, tādā gadījumā es domāju, ka ja mēs apsveram par un pret, mana prioritāte būtu teikt, jā, valstī vajadzētu piedalīties, lai gādātu par šo drošību gadījumā, ja. Mēs iesākam jau sarunu par deklarāciju un par tajām minētām punktiem, bet ja mēs runājam par šo dokumentu kā tādu, jūs arī teicāt, ka šai būtu jābūt reformu saimai, ka jūs sagaidat skaidrus reformu pieteikumus. Mēs redzam deklarāciju, 328 punkti. Tādas ļoti aptuvenas frāzes daudzos no punktiem – stiprināsim, iestāsimies, nodrošināsim un tā tālāk. Vai jūs uzskatat šo par kvalitatīvu dokumentu? Tas ir kvalitatīvs dokuments, ja mēs mērojam to ar triju koalīcijas partneru uzstādījumiem. Mans vēlējums, protams, būtu bijis tāds, ka tas būtu daudz ambiciozāks un starp citu, pirmajā valdības sēdē, kuru es atklāju pirms pāris dienām, es arī teicu, ka šī programma nu, nav īpaši ambicioza, bet ir, nu, teiksim, tomēr tāda, kas var noturēt sasniegto līmeni un arī pavirzīties drusku uz priekšu. Protams, es domāju, ka visa sabiedrība un es, protams, arī vēlētos, ka tā būtu bijusi ambiciozāk, ar skaidrākiem mērķiem, ar lielākiem mēķiem, kas iet varbūt tālāk par 26. Gadu nākamam saimas vēlēšanām. Tur ir tādi punkti, kas tiešām arī ir labi, bet nu, labi, to raksta daudzi cilvēki no trim koalīcijas partneriem, un tos rezultāts ir kompromiss. Es domāju, ka tas ir pietiekoši labs kompromiss, bet nu, mums jāskatās, lai vismaz tas tiek izpildīts, un iespējams, ka mēs varam tomēr arī šīs valdības darbības gaitā arī paaugstināt mūsu mēķis. Tas jau nav aizliegts. Bet mēs galu galā pēc 4 gadiem nekad nevarēsim pateikt, ir šī deklarācija izpildīta vai nav, jo 328 punkti neskaidras frāzes. Jūs pats uzrunājot ministru kabinetu pirmajā sēdē, teicāt, ka ir aptuveni saskatām tie mērķi, ko valdība vēl sasniegt. Aptuveni, tas ir pareizais, manuprāt, pareizais novērtējums. Aptuveni ir, zinām, miglēnība tur ir. Es domāju, politikā tā tas vienmēr ir, jo jābūt arī pietiekoši elastīgiem, bet es domāju, ir nosprausts virziens. Tas ir, un tas jau ir labi. Redzēsim, ir atsevišķas jomas, kas ir arī tiešām labas un arī, kur mēs varam jau redzēt arī konkrētus uzstādījumus. Un manuprāt, nu, viss tāds ambiciozākais uzstādījums ir, ka mēs turpmāk, tātad līdz 26. Gadam, asignēsim zinātnē un pētniecībā 1,5% no iekšzemes koproduktu, un pat labāni 0,7% mēs dubultosim 4 gados. Eiropā vidējais šodien ir 2,1%. Mums ir tikai 1/3 daļa no vidējā, bet daudz zemāk nekā tām valstīm, kas ir
pirmrindnieces, kur ir 4 un 5%. Labi, mēs 4 gados līdz 1,5 Eiropā tajā laikā pie 4 gadiem palielināsies šis procents līdz 3, un tad jau mēs būsim pusi no vidējā. Tā kā man jāsaka, nu, mēs pātrinām šo gaitu, bet tā kā ir tik ļoti iekavēts, tad mums diezgan ilgs ceļš vēl ir priekšā. Bet es domāju, tas, ka šis ir šī konkrēta apņemšanās, nu, tomēr mēģināt izrauties ātrāk, es domāju, tas ir tiešām sasniegums. Es esmu to visu laiku norādījis un arī deklarācijas sagatavošanas gaitā, kad man Krišāns Kariņš ziņoja ik nedēļu par to, kas tur notiek. Es uzstāju šo punktu un vairākiem citiem punktiem arī, kas ir uzņemti deklarācijā. Es domāju, ka tas ir pareizais virziens. Bet deklarācijas sagatavošanas gaitā jūs bijāt klāt. Vai jums bija iespēja ietekmēt šo procesu un panākt to kaut kādu skaidrāku dokumentu, nevis tik izpildošu? Es domāju, to... Vai jūs no savas puses izdarīt visu, lai mums ir skaidrāks jā. Šis plāns? Es, tiksim, tas ir sarunu rezultāts tam trim koalīcijas partneriem, protams. Tas ir viņu uzdevums to darīt. Es atsevišķos punktos devu savu uzstādījumu. Tas bija mans mēķis. Viens no tiem ir šis punkts. Un tie arī lielā mērā tika uzņemti deklarācijā. Kuri bija tie citi punkti, kur jūs uzstājāt, ka tiem ir jāparādās? Piemēram, jautājums par enerģētikas ministriju. Tas bija mans uzstādījums, bet tiešām es domāju, ka nu, bez tā diez vai būtu, tas pats arī par šiem 1,5%. Es arī rosināju, tas ir tā varbūt tāds tehniskāks jautājums, bet zinātnē un ļoti svarīgs palielināt zinātnesko institūciju bāzes finansējumu no tagad apmēram 20 līdz 50%, kas nodrošinātu kontinuitīvu zinātnes attīstību. Tas nav uzņemts deklarācijā, diemžēl. Bet, nu, ir zināms solījums to uzņemt varbūt valdības rīcības plānā, kur būs konkretizācija. Es gribētu vēl uzsvērt, ar šo deklarāciju vēl programma nav pabeigta. Vēl sekos valdības rīcības plāns, kur jau konkrēti attiecīgie ministri ies cauri deklarācijas uzstādījumiem un tad konkrētākus pasākumus tur izplānos, iekļaus. Par to, ka jābūvē sašķidrināts gazes termināls, jūs neuzstājāt deklarācijas veidošanas gaitā. Es uzstāju, ka tam arī ir jābūt, bet nu, tas ir kompromiss, kas tur parādās. Jā. Jautājums, vai jums šķiet, ka tiešām varēs, jo nu, ir skaidrs, ja mēs sauksim lietas izstājos vārtos, tas ir apvienotais saraksts, kurš gan pirms vēlēšanām, gan arī pēc skaidri noteica, ka šīs viņiem ir tāds klupšanas akmens. Viņuprāt, nu, pagaidām neizskatās, ka tiešām viņi varētu būt mainījuši savas domas. Nu, katrā ziņā deklarācija ir pamats valdības darbam, koalīcijas darbam. Tur ir iespēja to virzīt uz priekšu. Es ceru, ka valdība arī atgriezīsies pie šī jautājuma, jo tur jau ir teikts, ka tur vēl de facto ir pie šī jautājuma. Nu, par to vēl jārunā tālāk. Jāvērtē tālāk. Un es ceru, ka tas vērtējums būs ar tādu rezultātu, ka mūsu enerģētiskā drošība tiks nodrošināta katram gadījumam. Un šeit varbūt arī, es gribētu minēt, te ir varbūt arī iebildums, ka labi, mēs varam varbūt citā veidā to nodrošināt. To, teiksim, dabūt šo gāzi. Bet... drošība ietver risku un risku novēršanu. Tātad risks ir un risks var īstenoties. Ja tomēr kaut kas notiek, es domāju, ka vienmēr ir labāk, ka pie mums valstī ir šāds termināls, kas var uzņemt, nekā mums, protams, ir līgumi saslēgt un tā tālāk. Es domāju, ka tas darbojās normālos situācijos, bet ir varbūt tomēr atsevišķas situācijas, ka tas var nedarboties. Tā kā ir vienmēr labāk, ka mums ir sava bāze. To es gribēju teikt. Un par to, vismaz manā ieskatā, par to ir arī vērts maksāt. Par šo, ka mums ir šī sajūta, ka mēs esam droši par šo jautājumu.
Jauns valdības ministri vēl nav ķerušies pie tādas lielas lemšanas, bet pie savu biroju komplektēšanas gan viņi ir strādājuši un ir vairāk neviennozīmīgi lēmumi. Iekšlietu ministrijā vēl nav, bet pieteikt strādāt parlamentārais sekretārs Igors Rājevs, kurš savu laiku apsūdzēts par naudas izkrāpšanu no aizsardzības ministrijas Satiksmes ministra padomniece ir pieteikta un iekļauta 12. Klases skolniece. Vai jūsuprāt, tā ir kvalitatīva kadru atlase valdības darbam? Attiecībā uz Rajeva kungu, es gribu teikt, tas ir atkarīgs no uzdevumiem, kas viņam tiek doti. Pielaides nav, līdz ar to, vai es tā saprot, ka tur nav pielaides vai nebūs pielaides. Bija atņemta vienā brīdī, jā. Tas nozīmē, ka iekšlietu ministrija, protams, strādā arī ar tādiem jautājumiem, kuri nepieciešami pielaide. Viņš tur būs izslēgts no aprites. Ja ministrs uzskata, kā teiksim, tāda sašaurināta darbība parlamentāram sekretāram ir pieņemama, tad tas ir iespējams. Es teiktu, tas ir atkarīgs no tā, kādas uzdevumus ministrs dod, un es pieņemu, ka viņš šo jautājumu ir apsvēris. Par šo gados jauno padomnieci. Es domāju, tas, protams, arī ir atkarīgs no tā, kādi uzdevumi ir. Es pieņemu, ka ministrs ir domājis vairāk uzrunāt jauniešu auditoriju un, teiksim, man šķiet, ka varbūt, ka viņi var kaut ko, teiksim, palīdzēt ministram labāk tik klāt pie jauniešiem. Bet tas vai ir atkarīgs. Satiksmes ministram jātiek pie jauniešiem obligāti? Es domāju, tā ir ministra paša izvēle, ko viņš ņem pa saviem padomniekiem un arī no tiem uzdevumiem, ko viņš viņam uztic. Es tā pieņemu, ka, ja tagad, piemēram, dzelzceļa plānošana, tas tiks uzticēti tādam padomniekam, kas ir kompetents šajos jautājumos. Šīs ir cilvēks pat bez vidusskolas izglītības vēl. Tas ir tas, uz ko mēs skatāmies. Ministra padomnieks, jā, tur tik skaidrots, ka tā ir puslodze, bet jebkurā gadījumā tas ir šāds amats bez vidusskolas, bez vidējas izglītības. Jā, es teicu, komunikācija ar jauniešiem, es domāju, ka tas tā var iet, bet tas jautājums, kas būs par uzdevumiem. Es tā 100% domāju, ka nevar būt tādu uzdevumu, kur nav attiecīgais cilvēks kompetents. Padomnieku uzdevums ir būt kompetentākam par attiecīgo amatpersonu. Citādāk viņam nav jēgas. Bet tad vidusskolnieks var būt kompetentāk par ministru? Es teicu, man automātiski ienāk prātā darbība TikTokā vai kaut kas tam līdzīgs, ja tas ir nepieciešams, bet tā citādāk, es domāju, ka tur būs arī nopietni padomnieki, kas arī dos labu padomu tajās ministrijas darbības sfērās patiešo. Labi, mēs šo noslēdzam, bet vēl viena, teiksim, tā politiskā līmenī pēdējā laikā interesanta izvēle ir arī vienai no koalīcijas partijām, Latvijas Zaļā partija, no savām rindām viņa atteicās izslēgt Drukšņa kungu, neskatoties uz notiesājošo un spēkstējošo spriedumu par pārkāpumiem. Un tagad viņš arī domāja, ticis nolgots par padomnieku. Mēs runājam te par koalīcijas partiju. Vai jums šāda rīcība šķiet pieņemama? Tas atkarīgs no tā, kādus standartus attiecīgā partija sev uzstāda. Un, protams, labi standarti, tādi politiskās kultūras standarti, ir augstāki par šo lēmumu. Bet formāli tas nav aizliegts, bet, teiksim tā, mums ir jācenšās mūsu politisko kultūru paaugstināt, teiksim, augstāku standārtus uzstādīt, nevis turpināt tādas standartas, kas ir zemāki.
Tad jūs nosodat šādu attieksmi pret spriedumu? Es runāju par standartiem, nevis par konkrēto personu. Un tas, protams, ir partijas. Tas iezīmē nu, pašu partiju. Izsaku kaut ko par to partiju. Un tas, teiksim, partijai pašā jāredz, kā viņa redz sevi vēlētāju pilsoņa acīs. Es pajautāju par tādām trīs epizodēm, par partiju lēmumiem attiecībā uz konkrētām personām. Un nu, visās atbildot uz visiem tiem jautājumiem, jūs nu, tā atstatus to vērtēt, jūs izvairāties no nu, tā, lai tiešām nu, tā, nu, kaut kāda morāla ētiska viedokļa pateikt, nē, šāda rīcība nav pieņemama. Kāpēc? No manām atbildēm ir skaidrs, kā es to vērtēju, ka mums, es redzu to, protams, kopumā, ka mums ir šie standarti ir jāpaaugstina. Un šies ir trīs epizodes, ko jūs minējāt. Bet mums ir tāda koalīcija, kāda viņi ir, un te ir ievēlēti tādi deputāti, kādi mūsu pilsoņi ir ievēlējuši. Un, protams, mēs varam abstrakti vēlēties daudz labākus standartus, daudz labākus sastāvus, bet nu, mums ir jāstrādā ar tiem, kas ir. Un es domāju, tad jā, šī valdība tiešām darbojās, un tad nu, mēs darbojās un dara arī to, ko tā ir nolēmusi. Nu, tad tas būtu tas, ko mēs varētu sagaidīt no šīs koalīcijas, no šīs valdības. Protams, abstrakti mēs varam daudz labāk teiksim, politisko kultūru un politisko sastāvu sagaidīt, bet nu, tas atspoguļo mūsu sabiedrību. Jā. Nu, mūsu sabiedrība atspoguļo arī tas, cik mēs iestājāmies pret kaut kādām politiķu. Jā, es domāju, ka tas, protams, šie visi gadījumi arī ļauj un liek pilsoņiem vērtēt attiecīgo partiju un izdarīt savus secinājumus. Viens lēmums no ievēlētiem politiķiem, kas pēdējās nedēļās arī ticis apspriests, ir lēmums, šīs saimas lēmums neparņemt Civilās savienības likumu no 13. saimas. Jūs teicāt, ka par šo te viendzīmumu ģimeņu aizsardzību esot nepieciešama nu, lielāka diskusija sabiedrībā. Bet, nu, diskutēt īstenībā pēdējos, nu, vismaz 20 gados, ir diezgan daudz. Konferences, debates, saimā, citās pētījumi, satversmes tiesas spriedums un tā tālāk. Kādā formā vēl jūsuprāt ir jānotiek tai diskusijai? Es domāju, progresīvi jau teica, ka tie turpinās cīnīties par šo likumprojektu vai par šādu likumprojektu. Tā kā tā diskusija turpināsies, ir jāpārliecina vairākums. Pat labāk nav pārliecināts vairākums. Saimā. Saimā, bet nu, arī sabiedrībā, acīm redzot, jo tas ir viens jautājums, kur šīs partijas, kas ir pret to, nu, vairāk vai mazāk izpilda savu vēlētāju gribu, vai teiksim, viņiem ir cits vērtējums par to. Tā kā satversmes tiesa ir uzdevusi, teiksim, galīgi konkrēti labot darba likumu, tas ir izdarīts, bet tas ir šaurais risinājums. Bet motīvu daļā satversmes tiesa ir teikusi, nu, ka vajag arī šādu aptverošu risinājumu. Es domāju, tas ir pilnīgi iespējams, bet tur ir jādabū vairākums. Un, lai dabūtu vairākumu, ir tomēr jāpārliecina visi tie skeptiķi. Nu, pēc mūsu iepriekšējais intervijas maijā varēja secināt, ka jūs arī esat viens no tiem skeptiķiem. Es, teiksim tā, tur ir, protams, jāskatās konkrēti. Es domāju, ka tradicionālais ģimenes jēdziens ir ļoti svarīgs, un jebkuram citam risinājumam būtu tas jārespektē. Bet es domāju, ka blakus tam ir iespējami dažādi risinājumi, jā. Jāteica, ka jau pirms diviem gadiem socioloģiskās aptaujas rādīja, ka puse no Latvijas sabiedrības Jā. Vai vismaz puse aptaujāto ir par tiesību piešķiršanu viendzimumu ģimenēm. Jā, nu, ja tas tā atspoguļojās saimas vēlēšanu rezultātos, tad arī es pieņemu, ka
ka tas tā būs. Man jāsaka tā, tradicionālā ģimene Eiropā bija nu, vismaz 1000 un ilgāk gadus. Un, teiksim, tagad šis jaunais modelis ir vēsturiski ļoti īsu periodu. Tas ir kaut kas jauns. Un nu, mūsu sabiedrība ir tāda ar lēnu reakciju vai lēnāku reakciju. Un es domāju, ka laika gaitā iespējams, ka varētu mainīties šī nostāja sabiedrībā. Bet nu, to mēs redzēsim katrā ziņā. Tas ir tāds jautājums, kur vajadzētu sabiedrības vairākums, ja vairākumu viedokli respektēt, un, jo tas ir vērtību jautājums. Un man šķiet, ka šīs diskusijas, protams, turpināsies. Mēs esam viena no pēdējām valstīm Eiropā, bet nevienīgā, kur šāds risinājums vēl nav. Eiropā tendence skaidra, nu, un arī nu, mums ir jāskatās, kā sabiedrība skatās uz šo jautājumu. Es gribētu jums oponēt, jo nu, tas, ka teiksim, tā politiskajā līmenī šis jautājums nav bijis pacelts, ir bijis pacelts salīdzinoši nesen, tas gan nenozīmē, ka viendzimumu pāri ģimenes, kur dzīvo viendzimumu vecāki, ka tās nav eksistējušas. Nē, tas ir eksistējuši vienmēr no romiešu laikiem un grieķu laikiem. Mēs, protams, zinām to. Viens zināms procents ir šādi ar šādu orientāciju un tradicionālā ģimene to, kā sakot, to ignorējušo daļu. Bet jautājums, protams, ir, kādā veidā saglabājot šo tradicionālo priekšstatu, kas daudziem cilvēkiem ir ļoti svarīgs, var risināt arī šo jautājumu. Es domāju, ka par to ir jādiskutē tālāk. Šis likumprojekts bija viens mēģinājums, viena iespēja, varbūt arī vēl citas. Nu, es teiktu, ka tas ir, teiksim, tāds samārā lēns pārliecināšanas process, diskusiju un pārliecināšanas process. Ar atvērtu rezultātu. Es nevaru pateikt, kāds būs rezultāts. Šobrīd arī te, šajā studijā pirms nedēļas, ārlietu ministrs valdošas partijas pārstāvis runāja par to, ka nu, piedāvājums, kas varētu būt koalīcijai uz galda, ir tātad atsevišķu tiesību iestrādāšana dažādos likumos, piemēram, mantojumu vai nodokļu atlaides, bet te man būtu jautājums jums kā juristam, vai jūs redzat, kā šīs ir risinājums, jo nu, tad pieņemsim valsts ieņēmumu dienestam būtu jāvērtē, vai mēs izsniedzam nodokļu atlaides šim cilvēkam vai nē, vai viņi ir ģimene vai nē? Es domāju, ka tas arī viens risinājums, tas ir viens risinājums, tas nav vienotā paketē šis risinājums, tas ir atsevišķos likumos iestrādāts. Es domāju, ka šis jautājums ir jārisina. To gan es uzskatu, jā. Kādā veidā ir diskusija jautājums, jo, kā es teicu, lielākai sabiedrības daļai šis tradicionālās ģimenes institūts ir ļoti dziļi iekšā viņa vērtību sistēmā. Un tam jaunām risinājumam jābūt tādam, kas to atstāja nu, neskartu. Bet tur ir tiešām dažādi risinājumi. Ārlietu ministra piedāvātais ir, manuprāt, ir diskutējams un varētu atrisināt šo jautājumu. Pēdējais jautājums attiecībā par šo likuma projektu vai nu, šobrīd jau vēl tikai ideja, ja skatieties to jauno reinkarnāciju. Vai jūsuprāt, homoseksuāli cilvēki Latvijā jūtas droši un pasargāti? Es domāju, ka mēs esam principā toleranti sabiedrība, bet ir atsevišķi netoleranti cilvēki. Kopumā sabiedrība ir ļoti toleranta salīdzinājumā, bet ir atsevišķas izpausmes, kuras gan iet mazumā. Es domāju, ka lielākā daļa cilvēki ir apraduši to, kad sabiedrībā ir šie cilvēki, kuru jautājumu ir jārisina, kuriem ir savas problēmas tieši sakarā ar šo. Un es domāju, ka principā
šie cilvēki var justies droši Latvijā. Un tur, kur ir šādas izpausmes, tur, protams, ir jāvēršās pret šīm izpausmēm. Mēs vēl runāsim par nākamo gadu un par to, kas valdībai politiķiem būtu nākamajā gadā jāsasniedz un jāpieņem lēmumi, bet es gribētu vēl dažus jautājumus par to, kas ir šogad noticis. Un viens no tiem skaļākiem pēdējo mēnešu skandāliem Latvijā iekšpolitiski ir Tive Reini, jeb Dožu Cepraides tiesību atņemšana, anulēšana. Latvija pēc būtības kā valsts, gan no NEPL puses, gan var noprast arī no ārlietu ministrijas puses, ir aicinājusi Dožs un citus Krievijas neatkarīgos medijas Latvijā strādāt. Vai jūs saprat, tā bija kļūda, vai arī tad, kad viņi ieradās, tad kaut kas nogāja greizi? Es domāju, tāds īsti formāls aicinājums, tāds arī nebija, vienkārši šeit ir iespēja. Viņi atnāca uz šeienu. Aboliņa kungs diezgan skaidri arī LTV ēterā izteicās, ka mums ir pārunas, mēs viņus te gaidam. Protams, jā, katrā ziņā ir situācija tāda. Šis incidents rāda, teiksim, tādu izgriezumu no daudz lielākas ainas. Un šī lielākā aina ir tāda, ka imperialistiskā, kolonialistiskā domāšana Krievijā ir daudz izplatītāka, plašāka, ne tikai pašreizajā režīma atbalstītāja. Bet kur jūs saskatat, es atļaušos piedodiet pārtraukt, bet kur jūs saskatat Dožas rīcībā to koloniālo domāšanu? Kurā posmā, kurā brīdī? Tā ir attieksme. Tā, mēs neesam nekāda mazā Krievija vai kaut kāda postkrievija. Mums nav nekādas darīšanas ar Krieviju. Mēs kā demokrātiska valsts sakām, ja jūs šeit raidat uz Krieviju, ir okei. Bet, teiksim, šī domāšana, ka mums ir kaut kādā veidā, kāpēc tieši Latvija, kāpēc ne Prāga, kāpēc ne Amsterdama. Un šeit intervijās ar šiem žurnālistiem parādās doma, kaut kādā veidā Latvija tomēr ir saistīta ar Krieviju. Te ir krieviska vīde un tamlīdzīgi. Tas nav tas, tas ir šī neapzinātā impēriskā domāšana, kad kaut kādā veidā mēs piederam pie šīs telpas. Nē, mēs nepiederam, pilnīgi skaidri. Un ja ir jāizšķirās starp Amsterdamu, starp Milānu, Manspēc un Rīgu, tad tur ir jābūt racionāliem apsvērumiem. Un tas nevar būt tāpēc, ka šeit vēl ir daudz krieviski runājošie. Tas nav, tas ir koloniālisms palieka. Un šeit ir jābūt pilnīgi skaidri, ir, teiksim tā, mēs tāpat kā citas rietumu valstis, demokrātiskas valstis, ir interesētas vārda brīvībā arī Krievijā, un tāpēc mēs to atbalstām. Bet nevis kaut kādā veidā, kad šeit ir šī īpašā vide, to es pilnīgi noraidu. Licence apraides tiesības atņēma šim televīzijas kanālam gan nevis par to attieksmi un domāšanu, bet par konkrētu pārkāpumu, jā. Tur tā motivācija ir sarežģīta, un daļa no tās motivācijas ir gan pārkāpumi, gan arī citēta draudi valsts drošībai. Vai jūs tur saskatat tajā televīzijas Dožas kanālā draudus Latvijas valsts drošībai? Valsts drošības dienests ir tāda viedokļa izteicis. Es domāju, mēs esam kā tiesiska valsts. Mēs paļaujamies uz mūsu iestādes lēmumu, kurš var tikt pārsūdzēts tiesā. Un tiesa tad arī par šo jautājumu lems. Man ir grūti tagad iepriekš to teikt. Es domāju, ka galvenais, protams, ir šī politiskā nostāja, kuru vismaz latviešu sabiedrība, teiksim, ir saskatījusi, ka vienas daļas Krievu demokrātiskās opozīcijas acīs, mēs neesam tieši tāda pati demokrātiska rietumvalsts kā Nīderlande vai Itālija vai kas, kad šeit ir kaut kāda īpaša tuvība Krievijai, un to mēs negribam.
Ja Došķi tagad jums lūgtu interviju, jūs piekristu? Mm-hmm. Es pārdomātu. Tagad es nevaru atbildēt. Es pārdomātu uz to. Nevis principā, bet vienkārši sakarā ar šo īpašo situāciju, kad iespējams ir arī tiesas process par šo jautājumu, būs tad es pārdomātu, jā. Bet tieši sakarā ar tiesas procesu vai dēļ tiem iespējamiem, viņu novērtējumu no Nepal puses? Es domāju, es pārdomāt, es tagad atbildi jums nevaru teikt, bet nevaru padomāt, man jāpārdomā tas būtu, bet principā, ja es teiktu, tad es arī teiktu, ka to, ko es nu pat teicu jums, Latvija ir pilnīgi tāda pata sveša valsts priekš Krievijas un priekš Krievijam, kā tā ir Nīderlanda, kā tā ir Norvēģija, kā tā ir jebkur cita. Un, ja jūs izvēlaties vienu no tām, varbūt arī Latviju, bet tad ir jābūt šiem racionāliem iemesliem, bet nevis kaut kāda veida šī postkoloniālā references telpa. To es noraidu un es domāju, to latviešu sabiedrību noraidu. Jūs teicāt, ka ja Došķi tad lūgtu jums interviju, jūs pārdomātu. Es tagad nevaru pateikt, varbūt jā. Ne. Tagad jūs man to spontāni jautājat, es to pārdomātu visu to, bet nu, katrā ziņā, ja es dotu, tad es arī tieši šo jautājumu uzsvērtu. Jā. Brīdī, kad jūs sniedzāt interviju televīzijas kanalam RTVI, uz to brīdi tas vasarā, tas arī bija Latvijā jau bloķēts saistībā ar tādu pašu formulējumu, draudiem valsts drošībai. Kas jums lika piekrist viņiem toreiz? Man jāsaka, tajā brīdī par to, ka tas ir Ukrainā bloķēts. Latvijā bloķēts? Jā, nu katrā ziņā tas tā varbūt tiešām. To es tajā brīdī nezināju, jo man jāsaka, vai es tajā brīdī par to nepadomāju. Bet principā, ja tas, man jāsaka, ja tas tā ir, tad tā tad to nevajadzēja dot, jā. 28. februārī, uzreiz pēc kara sākuma, tika pieņemts šis lēmums no Nepal puses bloķēt RTVI, jā. Jā, nu, katrā ziņā, nu, tas nebija pareizi no manas puses, jā. Jūs izvērtējat, kur bija problēma, kurā brīdī jūs, jo, kāds toreiz nepārbaudīja, neizčekoja? Netika izvērtēts. Vienkārši tā, tūlīt pēc kara sākuma, tas bija Krievu raidītājs, kas bija pret režīmu un līdz ar to, kā sakot, diezgan tā automātiski, kā saka, ar šo interviju es arī devu. Bet tagad es, protams, būtu rūpīgāk izvērtējis šo jautājumu, jā. Nu tad, ja viņi aicinātu vēl, tad jūs vairs nesniegtu interviju. Nu, ja viņi ir aizliegta, nē, protams, jā. Vēl viens jautājums par tādu nu, valstiskumu un drošības situāciju sakarā ar karu Krievijas iebrukumu Ukrainā ir arī šajā studijā izskanēja diezgan skandalozi vārdi no Daugavpils mēra Andreja Elksniņa. Mm-hmm. Viņš pauda, ka viņaprāt Krīmam piederot Krievijai, un tur arī bija citi izteikumi. Vai jūsuprāt, nu, tās sekas ir bijušas, nu, vai mēs redzējām pietiekošu kaut kādu reakciju? Politiskā reakcija, protams, bija, un, teiksim, demokrātiskā dialoga ietvaros Elksniņš tika smagi kritizēts par to. Jautājums ir vienīgi, vai viņš ir pārkāpis, teiksim, demokrātijā pieļaujamās robežas, un to, protams, vērtē attiecīgie tiesību sargājošie orgāni. Viņi to vērtē pastāvīgi arī attiecībā uz pašvaldību politiķu izteikumiem, kā Elksniņš. Un, ja tāds pārkāpums būtu bijis, tad būtu bijis arī attiecīga reakcija. Es domāju, ka ar viņu arī tika veikts sarunas par šo jautājumu. Viņš ir brīdināts. Tā kā teiksim, likuma teiksim, robeža tiek ievērotas, bet likuma ietvaros, acīm redzot, tas ir pieļaujams, bet tai reakcija ir jābūt politiskai reakcijai. Mēs visi, un arī es, nosodu, protams, šāda veida
uzskatus un domāju arī, ka tāds, par tādām partijām vai par tādiem cilvēkiem nedrīkst arī vēlēt. Jā. Savā darbā vai kopš ir izskanējuši šie viedokļi, vai jūs pamanījāt sarunās ar citiem valstu līderiem vai diplomātiem, vai jūs pamanījāt kādu reakciju uz šo? Vai tas kaut kādā... Uz to tieši? Nu, uz elksniņa izteikumiem, vai tie ir ieteikumējuši mūsu valsts tēlu kā tādu, kā jums šķiet? Es personīgi neesmu sastapies ar šo, teiksim, ārpusē. Latviju reprezentē trīs galvenās amatpersonas, valsts prezidents, ministra prezidents un ārlietu ministrs. Un tur mūsu viedoklis ir saskaņots un pilnīgi skaidrs. Latvija tiek vērtēta kā demokrātiska valsts, tiesiska valsts, kura iestājas par starptautiskajām tiesībām un nosoda un ir pret Krievijas agresiju un ne tikai vārdos nosoda. Mēs esam tie, kuri sniedz vislielāko palīdzību Ukrainai, pirmajā vietā pasaulē, salīdzinot ar mūsu iespējām, respektīvi ar mūsu iekšzemes koproduktu. Un tas tiek augsti vērtēts rietumu sabiedroto vidū. Vai jūs, ja mēs atgriežamies mazliet pie Daugavpils, pie Latgales reģiona kā tāda, vai jūs veltat tam pietiekošu uzmanību? Jūs bijāt pavasarī vizītē? Es zinu, ka... Es biju arī vasarā, es biju Ludzā, un es diezgan daudz esmu bijis Latgalē, tiksim, vairāk nekā citos reģionos, es regulāri braucu, tagad nākamais man būs Madonas apmeklējums, un tātad reģionālās vizītes pieder pie mana darba, un man tās ir ļoti svarīgas, bet Latgalē šajā gadījumā, ja mēs apskatāmies visā manā darbības laikā, es esmu pievērsis īpašu uzmanību, jā. Mēs iesākam par nākotni, tad arī parunāsim par 2023. Gadu, kas straujiem soļiem tuvojas, un par to, ko mēs sagaidām no mūsu valsts politiķiem un no sevis pašiem. Ir priekšā valdībā ir valsts budžeta veidošana. Aplēses ir marts, kad mēs varētu to sagaidīt. Vai jūsuprāt, šis ir pietiekoši ātras temps? Ātrāks acīm redzot nav iespējams. Šeit man gan jāsaka, ir viena problēma, kas ir ietverta satversmē. Un proti, kā budžetu mēs pieņemam rudenī, bet tajos gados, kad ir vēlēšanas, tas nozīmē, budžetu sagatavo vairāk vai mazāk iepriekšējā valdība, un jaunajai valdībai ir kaut kādā veidā ātri jāiepazīstās, kaut kas tur jālabo, un tāpēc tas vienmēr aiziet. Tā kā es domāju, ka satversme mums ir ārkārtīgi perfekts dokuments, bet šis specifiskais jautājums varbūt nav tik pārdomāts. Es domāju, ņemot vērā to, kas ir noteikti satversmē, es teiktu, ka tas ir tas reāli ātrākais iespējamais. Tajā gadā, kad ir vēlēšanas. Turpinot par pavasari, jā. Mēs pavasarī sagaidīsim arī valsts prezidenta vēlēšanas. Vai jūs esat pieņēmis lēmumu vai kandidēsiet uz otro termiņu? Situācija ļoti strauji mainās un nav jēgas, to es arī nedaru. Domāt iepriekš par kaut ko, kas vēl nav aktuāli un kas, kur ir daudz dažādi nezināmie. Es domāju, ka prezidenta kandidāti ir jāiesniedz Saeimas deputātiem maijā, tad es arī pateikšu savu viedokli. Bet es esmu pārliecināta, ka pārdomas un jums joprojām jau noteikti ir. Ko jūs ņemsiet vērā, lemjot? Jūs varbūt esat pārsteigti, bet es par to daudz nedomāju. Es vēroju situāciju, pa ko es varu būt droši, ka es katrā ziņā varu 8. jūlijā, kad ir šis termiņš, arī beigt savu darbu. Un man ir visādas domas, ko es darītu pēc tam, visādi tur zinātniski projekti. Galīgais lēmums, protams, jāpieņem ir maijā, un tad ir jāredz, kāda ir politiskā situācija, es varu turpināt, es varu neturpināt, bet man nav nekāda liela jēga tagad lauzīt galvu par to,
kas ir pāragri. Es vienkārši vēroju situāciju. Bet jūs tikko teicāt, ka jūs vērosiet politisko situāciju, vai es pareizi nolasu, ka pēc būtības jūs sakat to pašu, ko teicāt pirms kandidēt uz pirmo termiņu, ka jā, jūs redzēsiet atbalstu koalīciju, tad kandidēsiet. Es pareizi nolasīju vai negluži? Es domāju, ka atbalstu, protams, teiksim tā, ir diezgan mazjēdzīgi kandidēt bez zināma, teiksim, jau bez zināma atbalsta. Var domāt par to, vai šis atbalsts ir pietiekams vai nepietiekams, bet katrā ziņā es domāju, kad es maijā tad redzēšu situāciju un tad arī lemšu par to un tad vai nu es turpināšu, vai arī neturpināšu. Tā kā man jāsaka, es par to galvu nelauzu, es ļauju žurnālistiem lauzīt galvu par to. Mēs varam noklausīties nelielu fragmentu no ārlietu ministra Edgara Rinkeviča teiktā arī šajā studijā pirms nedēļas. Arī par jūsu kandidatūru mēs potenciālo mēs runājām, un lūk, ko viņš ir atbildējis. Es domāju, ka lielā mērā tā būs diskusija. Manuprāt, būtu labi, ja mēs varētu kā koalīcija vienoties par atbalstu vienam kandidātam, bet te būs divi priekšnoteikumi. Pirmais, pašam jāpasaka savus lēmumus kandidēt vai nē. Un otrs, tad ir jāsaprot, vai ir atbalsts Saeimā. Nu šobrīd tie publiskie signāli ļoti, ļoti dažādi. Nu, es pilnīgi piekrītu, publiskie signāli ļoti, ļoti dažādi, un tad, kad būs attiecīgais laiks, tad es droši vien izsvēršu visus šos signālus. Nu, tie signāli, par kuriem ministrs runā, mēs varam uz ekrāniem arī paskatīties. Pirms vēlēšanām žurnālis ir uzdeva jautājumu politiskajām partijām, kas kandidēja, vai viņi atbalstīs jūs kā kandidāti, ja gadījumā jūs izlemsiet kandidēt, un te ir apvienotais saraksts. Viennozīmīgs nē, un viņi un pieminēts, ka viņi virzīs savu kandidātu. Arī TV3 kolēģiem bija sižets par šo pašu tematu. Mēs varam īsi noskatīties fragmentu, kā viņi atbildēja šo jautājumu. Bet arī pieskaitot pilnīgi visus nacionāļu un jaunās vienotības deputātus, sanāk 49 balsis. Vajag vismaz 51. Zelta kārts varētu būt apvienotā saraksta rokās. Pieļauju tādu iespēju, ka apvienotais saraksts varētu nākt pats ar savu kandidatūru un likt priekšā uz balsojumu. Es nekādā gadījumā neslēdzu tādu versiju, bet, kā es saku, mums šodien dienas kārtībā ir tas, kā mēs valsti izturēsim starp šiem aizbergiem, kas mums ļoti strauji lielā apjomā tuvojas. Varbūt valsts prezidents Ulds Pīlēts? Es negribu komentēt šo šobrīd. Kandidatūras valsts prezidenta amatam būs jāiesniedz maija pirmajā pusē. Nu, lūk, nu šobrīd atbalsta nav. Jā. Šīs ir ļoti svaigas izžets. Es to pieņemu zināšanai, ka šobrīd atbalsta nav. Tā tas ir. Redzēsim, kāda būs situācija maijā, tad arī pieņemšu lēmumu. Bet jūs gaidīsiet vai jūs mēģināsiet kaut kādā veidā iegūt to atbalstu un saprast, kāpēc apvienotajam sarakstam jūs kandidatūru nepatīk? Man ir sava darba kārtība, es to esmu izplānojis līdz jūlijam, un es ieturēšu to darba kārtību, kādu man tur ir. Tur man nav nekāda jēga kaut ko tur censties vai izpatīt kādam. Es daru savu darbu, ja ir atbalsts, ir, ja nav atbalsts, nav. Man jāsaka, situācija ir vienkārši, es pieņemu zināšanai, un tad redzēsim, kāds būtu situācija. Mājā atskaities, šodien atbalsta nav, ok, pieņem zināšanai. Bet jūsu atturīga pozīcija, nu, skaidri nevērtējot tos politiķu darbus, par kuriem es prasīju gan par Truksni, gan par Raivu, tas nav saistīts ar vēlmi, nu, tā kā, kaut kā mazliet nu, nekonfliktēt ar partijām? Mana izpratne par valsts prezidenta darbu ir, ka valsts prezidents ir tas vai tā institūcija, kura domā par valsti kopumā un par ilgtspējīgu attīstību. Un es to esmu līdz šim darījis, es to arī turpināšu. Kā saka, man tas nav īpaši būtisks jautājums, varbūt jūs tas pārsteigs, vai es būtu, vai es nebūtu prezidents. Priekš manis personīgi tas nav pārāk būtiski.
bet atkarībā no atbalsta es tad lemšu par to jautājumu. Bet mana darba kārtība ir pilnīgi skaidra, un to es arī turpināšu. Es gribu intensīvi nobeigt savu līdzšinējo mandātu. Par tālāko, tad redzēsim. Šajā studijā pirms pusgada arī mēs runājam par jūsu darba novērtējumu, un es gribu nelielu fragmentu arī nospēlēt no tās intervijas. Mm. Kādu atzīmi jūs sev ieliktu kā prezidents līdz šim? No 10 balēs es liktu sev 7,5 līdz 8. Atzīme paliek tāda pati? Jo... Es domāju, ka... Ka, teiksim, neviens nav perfekts, neviens politiķis nav perfekts, arī neviens vispār cilvēks nav perfekts. Es domāju, kritisks sava darba vērtējums pieder pie laba darba. Jā, un tāds man ir. Tad tā dzīme paliek tāda pati kā pirms pusgada? Jābūt kritiskam sevis vērtējumu, sevis pārvērtēšana ir diezgan slikta īpašība, sevis nenovērtēšana arī slikta īpašība. Es domāju, ka man ir pareizā latiņa. Turpinot runāt par 23. Gadu un tiem lēmumiem, kas mums visiem jāpieņem, viens liels lēmums jau tagad janvārī ir gaidāms. Ārkārtēja situācija novados, kas robežojas ar Baltkrieviju, tika pagarināta jau pusotru gadu, un iepriekšējā valdība vienojās, ka tas vairāk netiks darīts, un 10. Janvārī tad šis... Beidzamais termiņš ir, vai jums ir viedoklis, kam tālāk ir jānotiek, jo skaidrs, ka ārkārtēja situācija nevar pusotru gadu turēties, tas nav loģiski. Vienlaikus tā ir tā, kas, ko Latvijas valsts izmantoja, lai īstenot tās augstos pushbackus un nepieņemt patvērumā pieprasījumus šajos reģionos. Kas tālāk notiks pēc 10. Jūsuprāt? Katrā ziņā ir jābūt noregulētam šim jautājumam. To var noregulēt, kā sakot, kā pagaidu risinājumu, atbildot uz tiksim, tādiem konkrētiem, īslaicīgiem apdraudējumiem, bet ja apdraudējums kļūst pastāvīgs, tad arī vajag pastāvīgu regulējumu. Es domāju, ka nu, pie tā valdība arī strādās. Tas ir viens no jaunā iekšlietu ministra primārajiem uzdevumiem. Bija pieņemts lēmums uzbūvēt žogu. Tas ir, es teiktu, tā pusratā palicis. Es domāju, pie tā būtu jāstrādā, bet nu, katrā ziņā, ja ir, mēs konstatējam, ka ir pastāvīgs apdraudējums, jābūt pastāvīgam regulējumam. Bet patstāvīgi iekļaut likumā normu, kas ļauj nepieņemt patvērumu lūgumus, to Latvija nevarēs tiesiski darīt. Tas būtu pretrunāri. Bet tur tas jāsaist, protams, ar konkrētiem apdraudējumiem, bet vienkārši nevis izmantot šo ārkārtējo situāciju regulējumu, bet konkrētā likumā ir jau iespējams paredzēt šādas situācijas galīgi konkrētajos laikā, konkrētajā vietā. Es domāju, tas ir likuma regulējuma jautājums, bet nu, katrā ziņā Latvijas valsts nedrīkst pieļaut to, ka tā tiek izspiest ar šādām metodēm. Tas ir mūsu drošības jautājums. Bet vai šīs būs pieņem tiesiski iespējams no starptautisko tiesību viedokļa, ka mēs vispār likumā ieliekam iespējamību nepieņemt patvērumu pieprasījumus, jo šīs ir tas... Starptautiskās tiesības nav pretrunā ar valsts drošības aizsardzību. Tas ir valsts drošība ir tā, kas ir, kā jūs pirmīt teicu, valsts primārais, pats primārais uzdevums, un to mēs arī šo uzdevumu pildīsim. Bet starptautiskās tiesības nav pretrunā, to vajag pareizi izdarīt, bet starptautiskās tiesības atzīst valstu drošības intereses. Ļoti īsi man jāatvadās no RTV skatītājiem, jo tur lineārā televīzija mūsu ēteris jau ir beidzies. Paldies RTV skatītājiem un tiksimies ar jums nākamajā gadā. Un ar jums turpināsim Delfi TV studijā. Runājot par šo te krīzi uz robežas ar Baltkrievi, jo vakar publicēta ziņa, ka viens no cilvēkiem, kas stumta pari robežai no Baltkrievijas puses, ir miris Rēzeknes slimnīcā, ja nemaldos, no hipotermijas.
Kādu rīcību jūs sagaidāt no visiem iesaistītiem dienestiem pēc šīs nāves? Es domāju, šis jautājums, šis gadījums ir jāizmeklē, bet līdz šim Latvija arī pieļāva humanitārus izņēmumus, un tādi ir pietiekoši daudz. Un jāizmeklē, kādā veidā arī šis gadījums ir noticis, un es domāju, tāda izmeklēšana arī būs. Nu, proti, jūsuprāt, ir jāizmeklē un jāsaprot, vai pret šo cilvēku ir tā sauktie pushbacki realizēti, proti viņš tika stumts atpakaļ uz Baltkrievijas pusi šajā mežā? Nu, kādā situācijā viņš atradies? Vai viņš jau ir bijis slims? Jā, nu, kādā situācijā ir atradies? Tas, protams, ir konkrēts gadījums, kas arī tiks konkrēti izmeklēts, jā. Par Ukrainas bēgļiem noteikti, pirms mēs atvedamies, es gribētu arī runāt, jo valdības deklarācija nav viņa pieminēta, ja es nemaldos. Un šobrīd joprojām uz Latvijas-Krievijas robežas ienāk bēgļi, kas caur Krieviju ir paguvuši paglābties. Divus mēnešus brīvprātīgie, kas palīdz viņiem uz robežas, ir lūguši valstī uzstādīt apsildamo telti. Latvijas televīzijas sižets pirms dažām dienām, tur bija skaidrojums, kāpēc tā telts bija nepieciešama. Mēs varam īsi noskatīties fragmentu. Ārā ir auksti, ir jāsasildās, vienkārši fiziski jāsasildās maziem bērniem, slapji apavi, slapji apģērbi. Viņi ļoti bieži ir saslimuši jau gaidot uz robežas. Nu, principā tas ir būtiskākais sasildīties, padzert siltu tēju, sagaidīt transportu, lai viņi var braukt tālāk. Un no šī sižeta varēja secināt, ka šo jautājumu diezgan vienkāršu, savstarpēji metāja kā karsto kartupeli aizsardzības un iekšlietu ministrijas. Beigās valsts tā arī nevarēja palīdzēt, un tad tas bija privātais ziedotais. Vai jūs varat novērtēt šo situāciju? Tas ir sadarbības trūkums starp divām ministrijām, kas starp citu mums ir diezgan raksturīgi. Tas ir jānovērš, tā nedrīkst būt, un vienkārši šis jautājums ir jāatrisina. Tā teltī vai cita veida palīdzība, tur uz robežas ir jābūt, un es pieņēmu, ka jaunais iekšlietu ministrs, kurš ir atbildīgs tieši arī par situāciju uz robežu, to steidzīgi šo problēmu novērsīs. Bet ja kopumā mēs vērtējam Latvijas palīdzību Ukrainas bēgļiem, vai tā ir pietiekama? Nevalstiskās organizācijas, kas ar šo jautājumu nodarbojas, ilgstoši sūdzās par to, ka uzmanība nav pietiekoši pievērsta. Eiropas salīdzinājumā tā uzmanība un tā palīdzība, ko mēs sniedzam Ukraiņu bēgļiem, ir patiešām ļoti augstā līmenī. Protams, mēs varam vienmēr teikt, palīdzība nav pietiekoša. Vienmēr var darīt vairāk, to dara gan valsts, gan arī sabiedrība. Es domāju, ka tur ir atsevišķi punkti, kur mēs varam uzlabot šo palīdzības sistēmu. Mums ir, piemēram, atsevišķi likums par palīdzību Ukraiņu bēgļiem. Ukraiņu bēgļi ir īsti bēgļi, kuri ir glābušies šeit no karadarbības. Liela daļa arī vēlas atgriezties pēc karadarbības beigām savā dzimtenē. Ir atkal liela daļa ir sievietes un bērni, arī tiek iesaistīti ukraiņu bēgļi darba tirgū, ir 11 tūkstoši ukraiņi, kur strādā Latvijā. Es domāju, tas ir ļoti operatīvi. Es gribu uzsvērt, ka palīdzība tiek dota, tā ir liela, bet atsevišķos jautājumos, un tieši tādēļ arī nevalstiskās organizācijas, ļoti labi, ka tās tur pieslēdzās, var uzrādīt šos trūkumus un attiecīgām iestādēm. Nu, primāri jau tā ir iekšlietu ministrija, ir operatīvi jārieģē uz uzrādītajiem trūkumiem. Pašiem jāapzinās šie trūkumi un jārieģē uz to, ko saka nevalstiskās organizācijas, kuras strādā uz vietas. Un visumā mūsu sabiedrība ir ārkārtīgi solidāra ar Ukrainu. To es varu teikt, teiksim, no maniem starptautiskajiem kontaktiem, ka mēs tiešām, jo mēs saprotam, ko tas nozīmē.
Viens no tiem trūkumiem, uz kuriem nevalstiskas organizācijas ilgstoši jau norāda, ir valodas apmācības. Un šobrīd likumā ir iestrādāts, ka tiesības uz latviešu valodas apmācībām ir no jūlija tikai. Jā, nu, man liekas, tas ir tāds sīks, tas svarīgs jautājums, bet no samērā ātri un risināms jautājums. Protams, tas ir naudas jautājums. Tas ir naudas jautājums, bet tā nav tik milza summa. Tas ir noteikti jāatrisina. Tas ir viens tāds gadījums, kur šī sistēma nedarbojas pietiekoši perfekti. Es domāju, ka tas tūlīt ir jāatrisina šis jautājums. Tas nav, teiksim, kaut kādu miljonu jautājums. Es nezinu, cik tur tas summa ir, bet tas ir, ka nu, varbūt iekšlietu ministrija arī ir, teiksim, nav tik labs pārskats par visu sistēmu kopumā. Ir lietas, kas labi funkcionē, ir lietas, kas netik labi funkcionē, un arī pastāvīgi jāsako līdzi, kā attīstās, varbūt, ka ir tagad šaurā vieta kaut kāds cits jautājums. Bet šis jautājums patiešām ir smieklīgi, ka tas nav atrisināts. Es ceru, ka tas drīz vai tūlīt notiks. Vai jūs kā prezidents varat iesaistīties vairāk nekā jūs iesaistaties šobrīd? Es ļoti daudz iesaistos par Ukrainu dažādos pasākumos, bet tieši attiecībā par šo es domāju, ka es janvārī tikšos ar visiem ministriem, es jaunās valdības ministriem, es noteikti sarunā ar attiecīgo ministru arī minēšu šā jautājumu. Jā. Šis ir arī bijis tāds saturiski pēdējais jautājums šogad šī raidījuma ietvaros. Es tikai intervijas noslēgumā gribu jums palūgt nu, tādu Ziemassvētku novēlējumu kodolīgu nu, visiem, kas šo interviju skatījušies. 23. Gads nebūs vienkāršs, bet es vēlu visiem izturību un optimismu. Un tad šis gads, 23. Gada Ziemassvētkos, atskatoties, būs bijis ar panākumiem un labs. Paldies par viesošanos Delfi TV studijā. Paldies jums, jā. Un skatītājiem mēs atgādināšu, ka mēs esam klausāmi podcastu platformās Apple un Spotify. Atgādināšu arī pirms atvadīties un lūkšu pievērst uzmanību akcijai Stiprini stipros, kuras mērķis ir palīdzēt ģimenēm, kur aprūpējamies tuvinieks. Un vairāk informācijas var atrast Delfi, gan Delfi portālā, gan Ziedot LV un arī Stiprini stipros LV. Mēs redzījums, kāpēc atgriežamies ētrā janvarī, tāpēc atvadoties, es jums novēlēšu priecīgu Ziemassvētku, laimīgo jauno gadu un tiekamies nākamgad.